Re, viss ēters ir te! Par Rīgas pašvaldības ziedoto naudu iegādātie ģeneratori un siltuma pūtēji ir ceļā uz Ukrainu. Tos izmantos, lai izveidotu mobilos punktus, kuros iedzīvotāji varēs sasildīties un uzlādēt telefonus. Sadarbībā ar Ziedot LV pirmā tik svarīgo ieroču krava nonāks Kīvā jau pēc dažām dienām. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Vēl pirms kravas auto tiek piepildīts uz ģeneratoriem uzlīmē sveicienu to saņēmējiem – gaisma un siltums no Rīgas līdz Kīvai. Par Rīgas pašvaldības naudu iegādāti 115 ģeneratori un 100 siltuma pūtēji. Ukrainas vēstnieks Latvijā norāda, ka šī krava Ukrainā tiek gaidīta. Es zinu, ka Kīvai ir ļoti svarīgi saņemt šo sūtījumu, jo, kā zināt, Krievija visu laiku tēmē pa infrastruktūru. Viņi mēģina radīt bailes Kīvas un citu Ukrainas teritoriju iedzīvotāju vidū. Šie ģeneratori un siltuma pūtēji ir ļoti svarīgi tieši tagad ziemas sezonā. Visā Kīvā pašvaldība veidos vietas, kur cilvēkiem sildīties. Tāpēc šo sūtījumu saņemt tagad ir ļoti svarīgi. Ģeneratori un siltuma pūtēji ir dažādi, kāds ar lielāku jaudu, kāds ar mazāku. Labdarības organizācijā Ziedot.lv skaidro, ka nepieciešamo tehniku izvēlējās tās saņēmējs. Sazinājāmies ar Kijevu, parādot, kas ir pieejams šinī brīdī tirgu, un Kijevas pašvaldība izvēlējās tieši šos te pieprasījumu gan ģeneratorus, gan pūtējus. Par sūtījumu atbild labdarības organizācija. Nogādāšanas izmaksas tiek sektas no ziedojumiem. Izvēlamies Ukrainas šoferus un uzņēmumus, kas tad droši to aizved, jo skaidrs, ka Eiropas Savienības uzņēmumiem nevienmēr darbojas apdrošināšana Ukrainas teritorijā karadarbības, un tāpēc mums arī ir Ukraiņu šoferis, un mēs sajūtam to prieku un pateicību šim sūtījumam šeit un tagad jauno šoferu puses. Visu reizē aizvest neizdosies. Pirmā krava nonāks Kīvā pēc 3 dienām. Otrā kravas mašīna ceļā dosies nākamo 2 nedēļu laikā. Mērķis ir nogādāt visu sūtījumu līdz Ziemassvētkiem. Lai tas izdotos, bijusi nepieciešama labdarības organizācijas palīdzība, saka Rīgas mērs. Pašvaldība 200 000 eiro nodeva organizācijai, kas pirka tehniku un to nogādās Ukrainā. Mūsu gadījumā mums būtu tas jau tās iepirkums, pieteikšanās, apstrīdēšana un tā tālāk. Un pat cik šeit bija svarīgs laiks, tāpēc mēs sapratām, ka mums daudz labāk ir šajā gadījumā uzticēties Ziedot LV. Šī konkrēti ir pašvaldības nauda, kur mēs ņemam no mūsu rezerves fonda, kur ir paredzēti līdzekļi arī šādiem gadījumiem un arī likums un šobrīd to atļauj palīdzēt patiešām citām pilsētām. Novembra beigās tika sākta akcija ģeneratoru siltumam, kurā piedalās Eiropas pilsētas ziedojot tehniku siltumu un elektrības ražošanai. Ukrainas vēstnieks norāda, ka Latvija ir viena no pirmajām, kas sūtījumu jau izsūta. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.